Polijas galvaspilsēta Varšava turpmāk aizsargās Patriot pretraķešu sistēmas. Tiks arī aizvadītas pirmās poļu armijas kaujas mācības darbam ar šīm jauniegātajām iekārtām. Patriot ir daļa no daudzslāņu aizsardzības sistēmas ar nosaukumu Visla, kas paredzēta raķešu un citu lidojošu objektu notriekšanai. Lai uzsvērtu vēsturisko brīdi, uz mācībām ieradies arī Polijas aizsardzības ministrs. Mēs piedzīvojam vēsturisku brīdi. Pirmo reizi vēsturē Varšava saņem pretraķešu aizsardzību. Es esmu atjaunojis pretgaisa aizsardzību pēc vairāku gadu pārtraukuma, taču pretraķešu aizsardzības iekārtas mums ir pirmo reizi vēsturē. Turklāt modernas iekārtas, es pat teiktu, ka pašas modernākās pasaulē, Patriot sistēmas. Grupa ogņavā 37. divizionu raketovego obrony povietrinei otrzymala... Šis vairs nav treniņš. 37. pretraķešu aizsardzības brigāde saņēma īpašu kaujas uzdevumu balstīt uz reālu scenāriju. Brigādes uzdevums ir aizsargāt galvaspilsētu Varšavu pret balistisko raķešu uzbrukumu. Īsā laika posmā vienība tiks certificēta, par tās pastāvīgi uzdevumi kļūs iedzīvotāju un kritiskās infrastruktūras aizsardzību galvaspilsētā. Polija ir pirmā valsts ārpus ASV, kas iegādājusies Patriot pretraķešu sistēmas. Turklāt abas valstis izstrādāja aizsardzības sistēmu Visla. Kopumā Polija ir noslēgusi līgumus ar ASV par pretraķešu sistēmu iegādi vairāk nekā 15 miljardu ASV dolāru vērtībā.